Tad reiz, ka jums katram ir rokā Midea plūds, būs katram rokā, un šādi viņi izskatās. Tātad īsumā, ko es gribu pateikt. Redz, ka pults ekrāniņš ir. Augšējā šitā strīpa, kas ir, tas ir tikai informatīvā daļa, reku parādās, kad baterija pilna, un te parādīsies visticamāk, kad ir kāda kļūda. Redz, kur ir vidējās, tagad zemāk viena strīpiņa ir atzīmēta. Tas attiecās uz modu. Modu, redz, kur podziņi ir. Ar šo modu mēs iestatām nepieciešamo vajadzību, kā mēs gribam darbināt siltumsūkni vai kondicionieri. Tad šobrīd viņš iet sildīšanas režīmā, bet mēs ar to mūdu spiežot uz priekšu, cik mēs pārspiedīsim, un te būs dzesēšana, sildīšana, sausināšana un automātiskais režīms, bet es iesaku darboties. Ja gribat sildīties, tad sildaties, ja gribat dzesēties, tad ar mūdu palīdzību pārspiežiet uz dzesēšanu. Nākošā šitā lielā jau, kas ir ekrāniņš, tas jau ir paredzēts, redz, kur temperatūras iestatīšanai, kur jums ir, redz, kur divi lielā poga. Tātad uz leju mēs nolaižam uz leju temperatūru, uz augšu, tad mēs paceļam uz augšu temperatūru. Pa labi, pa kreisi, un ok, tas nozīmē, jau iestatīsim taimerīti, bet par to es nerunāšu tagad. Redz, ka zem temperatūras ir arī tas ventilators, redz, ka viņš šobrīd rāda automātiskais režīmais, kas ir vispareizākais, jo ventilators attiecīgi, ja sasniegs temperatūru, apstāsies pats. Bet jūs varat, redz, kur zemāk ar pogu, jūs viņu varat atkal pārregulēt, pārspiest uz 5 dažādiem režīmiem. Šeit parādīsies mazākais, lielāks. Un spiežot šo pogu, jums atkal atgriezīsieties, pieņemsim, pie automātiskā režīma. Tātad, lūk, izslēgšanas poga, tātad tas ir skaidrs, redz, kur viņi, un šitas ir, ja jums ieslēdzat ventilatoru un jums ir karsta telpa, tad šitas ir zaļais režīms, kas viņš strādās taupīšanas režīmā, būs švakrāks, bet jums taupīs enerģiju. Lūk, swing, tas nozīmē lāpstiņu kustinās. Viņš parādīsies, tagad, kad es nospiedīšu. Redz, kur parādījās šī stūrītī, kad kondicionierim šobrīd lāpstiņi staigās uz augšu, uz leju, uz augšu, uz leju. Tajā vietā, kur jums viņu vajadzīgs ir apstādināt, kad jūs sajūtat, ka jums vairs nepūš virsū, tad atkal nospiežiet šito swing podziņu. Lūk. Tas ir pamatā informācija, kas jums ir nepieciešams. Pārējo informāciju varat meklēt informatīvajos materiālos, ko atstāj jums uzstādītājs.